Nu, ko cilvēki, mēs esam šeit ar reakšinu! Kā šis sākas? Facebookā atsūtīja viens pacans šo video materiālu un viņš pateica, bratiņ, šis jums ir jāfilmē reakšin, jā. Šis būs labs materiāls. Vai viņš sameloja vai nē? To mēs redzēsim, bet... Pirms tam, kad mēs to redzam vai nē, jūs varētu uzspiest laiku un pieabonēt šim kanālim, jo tas ir ļoti svarīgi mums, un tas vienkārši būs ļoti, ļoti pieklājīgi no jums. Tas ir aizliegtais paņēmiens. Ok. Tāds raidījums ir LTV, ja, tur par visādām ļaunām tēmām. Tur es atceros, tur reiz par gaming bija. Par jā, tur bija... Gamer cilvēki bija uz turien aizgājuši, nu, tur bija problēmas. Jā, bet, nu, pa to, ka tur gameri, tur ļauni, tur vardarbība izraisa spēles. Tāds, jā. Es nerakstīju, mans konts bija uzlausts. Kas tas ir, es nezinu. Un kāpēc cilvēks grib, lai mēs šo filmu nezinu? Kāpēc? Kas? Vecīt? Es tiešām nezinu. Ir divas opcijas, vai nu tu esi ģēnijs? Vai nu es iekšēji iespējams gribēšu kādu apsaukāt? Jā, no ko skatāmies? Operācija Melnie komentāri. Bet tagad neliela izmeklēšana. Vai paši komentāru rakstītāji ir gatavi par saviem vārdiem uzņemties atbildību? Un kādu? Un proti, lai arī lielākā daļa no komentētājiem par Indru Salcēviču ir anonīmi... Paskatīsimies, viņa jau ar no sievas šo aizvīla... Tāds gaiputns ir ar diviem bērniem, ir svešu šķidrumu savācēji. Ok, a kas tas, a kas viņa tāda ir? Es nezinu, gan jau tur paskaidros. Un proti... Ja pieķēru krāpšanā un atpakaļcēļ nebija Indra Salcēviča atklāja patieso laulības izjūkšanas iemesla. Kā daļa no komentētājiem par Indru Salcēviču ir anonīmi, svešu šķidrumu sagvārdiem, resnā cūka, atrodam... ejos, ko... Ar Indru Salcēviču ir anonīmi, jeb ar kādiem sadomāti. Biedre Salcēviča ieliec jēl atsperi pirms nobriedīsi. Resnā cūka ej uz tribervāru. Kas tas ir? Es vispār nezinu. Kas tie pa cilvēkiem? Un piemēram šāds komentārs. Komentārs Facebookā pie TV Nekelvē raksta. Es tikko redzēju, piemēram, es tikko redzēju. Komentārs, kas tā pa veceni ir? Un mēģināsim viņus uzmeklēt. Es vispār nezinu, kas viņa tāda. Es arī nezinu. Un piemēram šāds komentārs. Es tikko redzēju, pagaidi, skaties. Ko tā sučka tur īsti reklamē? Sevi? Ok. Tādi ir latvieši, tikai dirš un dirš. Raksta. Ko tā sučka tur īsti reklamē? Sevi? Sučka. Suka. Kā viņš izklāsās, jā? Laikam jā. Moš slikēr, moš pateicē, var ierakstīt šito ēdlību. Jā! Tulkojumā no krievu valodas kuce, jeb sieviešu dzimuma suns. Rakstītājs ar profilu Aldis Riduzis Kacanovs. Pēc apraksta profilā uzņēmējs. Strādā firmā Zāģis 8, kā arī jumti un mājas, dzīvo Rīgā un sevi sauc par biznesa guru. Labs uzņēmējs. Uzmeklējam, braucam ciemos klātienē pie Aldi. Oh my god, piedodiet, Adam, ka tik melns piedodiet. Ārā ar sauli ir problēmas. Es nezinu, tāpēc tas es vēlos nozvainot. Viņi pie šitā atbrauc. Tas ir jūsu rakstītājs. Jo tas ir Aldis Riduzis Kacanovs. Tas ir jūsu vārds. Tas ir pierādījums, ka tas ir mans. Nē, es nezinu, es jums vienkārši prātu. Tad jāmēr jā, nu, tāpēc es vēlos noskaidrot, vai jūs atceraties, ka jūs kaut ko tādu esat... Es personu neesmu. Jā, tur ir bilde ir jūsu. Bildes ir par nokačāt jebko. Jā. Tā vispār nav problēma, un uzpunktēt uz labs un pateikt, kas tas bija. Tad jūs sakat, ka jūs tas nebijāt. Nē. Viņš piedzēris. Kā tas tā varētu būt sanāk? No, es negribu būt ļauns cilvēks, no, jā. No. Bet kā viņš runā, un kā viņš... Viņš internetā, no viņa vibe nāk tāds, ka viņš to izdarīja. Bet kā jau viņš sev... Tātad, ja viņš sauc sev par biznesa guru, tas paralēli nozīmē, ka visticamāk viņš zina, ko teikt stresainās situācijās, lai izbēgt ārā no sūdiem. Viņa profilus ik pa laikam kāds uzlaužot, un tad droši vien saraksta. Bet es neesmu protams, vienīgi, protams, uzlaužījām. Kas lauž profils uztais un speciāli. Jā, a jums šobrīd ir Facebook profils? Šobrīd ir. Jā, un kāds ir jums Facebook profils? Jo es... Bet šo rakstījis viņš nesot, un neko tādu arī nerakstītu. Loģiski.
Neko tu esi izskatos pēc maz bērna? Nē, es vienkārši tā. Maz bērns saprot to, ka tas no loģins, ka es zāģēju masīvo savu iekārtu. Visam cits cipars. Nu, grandiozs cipars, dažs labs nemaz kaut kā. Nav cik neredzējis tāds, ja? Neteču! 400, 450. Tad jums nav laika nemaz tāds komentārs rakstīt, vai ne? Ja man būtu, tu priekš kam? Liet, tu 40. No, varbūt, varbūt viņam kaut kāds sīkais dēls. Varbūt, raksti. Jā. Varbūt pastāv iespēja liela. Mēs to nevaram zināt, jā. Aldis neko rakstījis nesot. Profilu uzlauza. Nu labi, skatāmies vēl vienu. Profils Riepu Austris. Komentārs Facebookā pie TV Net raksta par Indru Salcēviču. Nē, nu es jau neko, bet Indra arī nav nekāds zelts. Ir p***as, arī labākas. Riepu Austris. Ko viņš teiks? Un Austrim ir vēl otrs profils – Austris Jansons. Strādājot uzņēmumā Binance, kas varētu nozīmēt, ka darbojas ar kriptovalūtu. To raksti. Arī strādā Austra Riepu centrā. Un zvanām viņam. Un sākumā parunājam par riepām, bet tad... Vai jūs pazīstat tādu Indru Salcēviču, tādu stilisti? Kā? Vēlreiz kāds dzīvārds? Indru Salcēviču. Ir, bet īsti laikam, nu tā personīgi ne. Bet kurš tad rakstīs to? Jā! Kurš tad? Jums jau ir tas profils Riepa Austris. Jā, man nav vienīgi. Dirsei! Dirsei! A, jums vairāk okay, cilvēki arī tas pirmais tāds pats dirsei. Jā. Kāpēc es neticu? Tāpēc, ka no, tie, kur lieto TikTok un sēž TikTokā, ir redzējuši viņa komentārus, kā viņš komentē laivus, viņam ir redzējuši, kāds viņš ir dirsejs. Tas ir 100% viņa rakstītais teksts. Dzērumā ir vai ko, tad dušiņi kaut kāds telefoni, vai kurš var paņemt. Nu, lai es tādu smuļķību taču nerakstītu. Jūs varbūt tā varat atsūtīt saiti, un es varētu izdzēst savu komentāru. Un lūk, Austris neko tādu rakstījis nav. Starp citu, šis ir komentārs, par kuru Indra Salcēviča gatavojas arī tiesāties, jo saskata ne tikai viņas aizvainošanu, bet arī apmelošanu. Pam, pam, pam! Ai, ai, ai! Viņš ir izteikts publiski. Nu, viņam būtu jāatsauc šis. Viņam būtu publiski jāatsauc, ka šāds fakts nav noticis, ka viņš to ir izdomājis. Un viss. Un ja tas nonāk līdz tiesai, tad Austrim gan būs jāpameklē nopietnāk. Kurš no viņa profila šo īsti ir rakstījis, ja ne viņš pats? Un vēl viens komentārs, kur rupjību īsti nav, bet kas Indru Salcēviču aizskājas un aizvainojas. Tad viņam būs vēl lielāks sūd par to, kā atklāsies, ka tas tomēr bija viņš. Oh my god! Komentārs Facebookā no Ingūnas Bedikeres, kurā norādīts, ka viņa ir īpašniece uzņēmumā Baskāju taka dizaina parks Tīnūžos. No, par Indru Salcēviču komentārs. Jo, Haidī, pašai pilnībai notikusi nepilnība. Jāmaina orientācija, tad varēs dzīvot kopā ar līdzvērtīgi domājošām. Salcēviča, sports nav izklaid, bet disciplīna un raksturs. Slinkums, vājums. Indra Salcēviča šajā saskata ņirgāšanas. Aga, tas nebija nekas traģisks. Tas nebija netautīgi. Ko tas nekas tāds nebija? Katram cilvēkam ir viedoklis, es uzskatu. Un ja tas nav nekāds, nu... reāls dirsiens, kāpēc lai viņš nevarētu to uzrakstīt? No, nē, šis ir... Indrai bišķiņu vajag saņemties. Jā, viņi man liekas sāk, ķipa, vienkārši izmantot to pret, ķipa, izmantot savam labumam. Nē, nu pagādāms neko nav rakstījis. Šis nav jūsu komentāri. Jo viņš ir vienkārši tāds interesanti satura, un šī ir jūsu bildu vārds uzvārds, vai ne? Jūsu profils. Nu, mans ir jā, bet nu, profilu principā tagad es nevaru vairāk cilvēku. Varbūt tāds cik? Katram šim cilvēkam ir sava atruna reāli. Man uzlausts vai kāds jā, cits to izdarīja. Kāds cilvēks varētu būt? Kāds cits jūsu vārdā ir iespējams to ir rakstījis? Vienkārši es pats jūs varat cilvēku. Protams, cilvēki, jā, nav. Laika pamisam, un tad ir sisteliģējis, kas varētu būt. Tā tad viņa rakstījusi to nav, bet kāds cits. Un pašu komentāru atbalsta? Nē, nu, protams, vispār neatbalsta. Nu, tomēr tas tā ir mana reputācija, ja es laižu no savu profilu, un tad vispār varētu rakstīt no savu profilu. Tātad kāds cits. Šķiramies, esam atceļā, bet pēc kādām 15 minūtēm saņemam no viņas zvanu ar brīdinājumu, lai netaisām te intrigas. Ja jūs mēģināt iespaidot Latvijas iedzīvotājus, tad es iziešu pasaules līmeni, tos jūs neiespaidosiet. Un ticēt man, Dievs no mazais dēļ, lai jums veicās.
vēl pēc brīža arī šādu WhatsApp ziņu adresētu Indrai Salcevičai. Ir milzīgs prieks, ka Indra Salceviča sākusi sportot, veselīgi ēst un piedomāt par to. Aicinu kļūt par sabiedrības iedvesmotāju, iekustinātāju. Ķermenis ir dvēseles templis un templis sargā dvēseli. Nav ļaunuma bez labuma. Laulības krīzes veicinājušas pārvērtības. Aicinām Indru Salceviču kļūt par baskāju takas iedvesmas zvaigzni, sportojot zem klajām debesīm. Ziņa no Ingūnas Bedikeres. It kā, bet varbūt tomēr no tās otras, kas rakstīja to komentāru. Nē, šis nebija nekas tāds. Eina tagad sazina, bet lūk, neviens neko nav rakstījis. Pat jau profilā stāv viņa vārds un uzvārds. Un no kā lai prasa atbildību, kā pierādīt? Nekā lieciet mierā un tieciet galā ar sevirēm. Tas ir stulbi no to cilvēku puses, ka viņi slēpjas, ka viņi nevar pateikt, ka viņi rakstīja to komentāru. Un viņi var arī pateikt, nu, okei, tas bija stulbi no manas puses tajā brīdī. Nē, nu tur ir ideja tāda, nu, ka pa tiem hate komentāriem šis prikols ir, ka tu vari sūdzēt tiesā un pāri, lai ir cilvēkiem atbildība par to, ko viņi internetā raksta reāli. Tas ir tas doma gājiens šai epizodei, teiksim, ja? Un tāpēc tas ir, es piekrītu, tas būtu nice, ja godīgi forši, ja cilvēkiem būtu kaut kādi sodi par nu, kaut kādiem stulbiem, bet tur, nu, reāli nodirši vienkārši. Nu, šitāds komentārs, bet tu kro pisputi mērkeķi. Nu jā, pa tādiem sūdiem, lai nu reāli ir sots, tāpēc, ka nu cilvēki, nu, pārāk visatļautīgi paliek, nu. Un tev nav patīkami redzēt tādus, nu, musaru savā profilā, teiksim, jā. Un, nu, pa to es piekrītu, un tas būtu tā kā jākontrolē, un cilvēkiem būtu jābūt tiesībām viņu iesūdzēt, un dabūt kompensāciju par attiecīgām lietām, lai čuvaks nedomā, ka viņš ir visvarens, jā, var nodirst jebkuru katru. Bet, ja vienkārši viedoklis ir, es uzskatu, tas ir, no, muļķīgi, tev ir, tu viņu vari izdzēst pats to komentāru un neņemt vērā vai nezinu, ņemt vērā. Ja tas nav nekas aizvainojošs, ka tev pasaka reāli par sportošanu vai vēl kaut. Tas viss. Tas ir viss. Nu, interesants video un jā. Tēma, jā, okay, es saprotu, bet kur tas iestēlāk, es nezinu, Austri, bratiņ. Novēl veiksmi tev šajā sāgā, ja? Austrīt, bračiņi, es... Ai, bračiņi, vienkārši pasaki, piedod, es kļūdījos, es biju lohs. Es biju intoksikējies, vai nezinu, kāds būs tavs iemesls, bet saņemies, nu, nav jau pirmā reize. Nu, jā, bet jā. Cilvēki, man ir 32 grādi istabā. Tas nav normāli. Ārā ir augsts. Ir jūlija karstums jau mājā. Crazy. Paldies, ka skatījāties, nolaikojiet, tiekamies nākamajos vidīkos. Peace!